Visiem paskatīties, izējām pastaigāties. Apstaigājās. Mūsu ciemni jāizved līdz futbola laukumam, jāapstās, kas tur notiek. Pa ko es gribēju parunāties? Ja tagad es filmēju, protams, uz telefonu. Jā, nu un gribēju šo telefonu arī mazliet palielīt šoreiz. Jā, jo pirms tam man bija Samsungs. Un katru reizi es arī vairāk un vairāk dusmojos ar to, ka es biju nopirkt Samsungu, kurš arī jābūt, ka viņš ir labs telefons. Arī jābūt, kā telefona funkcijas viņš pilda super. Un kā Androids arī var būt. Blim! Bet tad es jau biju iestāstījis, ka iPhones ir sūts, bet par to es dusmojos. Īstenībā. Un to, kad likās, ka visi dārgs, visi tamlīdzīgi pa naudu, pilnīgākās muļķības. Bet, cik viņš vienkārši ir īstenībā? Īstenībā, tas ir vienkārši. Jā. Ņemsim gotu piemēru, kad es savu DJI kameru Samsunga slēdzu, viņš slēdzās nost, viņš nereaģē un tamlīdzīgi. Jā, tas bija pilnīgi šķau. GoPro vispār viņš pateica, ka man vajag pirkt jaunu GoPro Samsung. Neslēdzās, neatpazina tam līdzīgi. Nu, un tagad pirmais es pamēģināju DJI pieslēgt, ko bija ļoti sarežģīti pieslēgt pie Android telefona. Man viss, kas bija jāizdara, jāapstiprina, ka viņš ir ieraudzījis manu kameru. Un saka, jā, nu, pieslēdz. Saslēdzās izpauzūrā. Man nevajag nekādas papildu operācijas darīt. Jā, tur pārīja tādā režīmā, tādā, ko Androids pieprasa. Nu, es te tagad domāju, nu, vai paprovēšu GoPro pieslēgt, jo, nu, Samsung man pilnīgi atteicās pieslēgt. Viss, kas man bija jāizdara, jāuzins tev aplikāciju. Un jāapstiprina, ka viņš ir ieraudzījis, redzēs GoPro, jāspiež atjauninājumu un viss. Viņa strādā lieliski. Man kaut kā mazliet pat palika abidne. Saprotiet, kad redzieties. Visi lieli Androidus, Samsungus, jā, ar viņu vienmēr ir tāds čakars, ka tik turies. Jā, tas ir pilnīgi šķau. Jā, tā kā tagad es varētu teikt, kādreiz pirkšu tikai iPhone, ja varbūt es vienkārši padomēju priekš Android. Jā, tas ir tā, ziniet, es visu mūžu domāt, ka tu esi pareizi domājis un izrādāt beigās, ka tas visi fulfils kaut kā tā. Jā, tā kā piedodiet iPhone-isti, ka es neticēju jums. Bet nu tas ir fakts. Kaut kā tā.